vai šādas mīnas varētu izmantot uz mūsu robežas? Jā, bet jautājums ir, kā jūs to praktiski izdarīsiet? Jo patreizējie plāni neparedz šādu mīnu izmantošanu, un arī mūsu sabiedrotie reiķinās ar to, ka mēs tādas mīnas neizmantosim. Lai šādu škēršļu mīnu lauku iedarbība uz pretinieku būtu efektīva, mums ir nepieciešams aizsardzības līnijas dziļums. Kā tas ir izdarīts Ukrainā, kā vairākās vietās, mēs redzam, kā viņi to ir izdarījusi. Un tad ir jautājums tāds, cik dziļi mūsu teritorija mēs atļausimies uzlikt pret kainieku mīnu Bet vai tieši, mēs zinām, ka ASV nav pievienojusies šai konvencijai, un vai tieši viņu, tas, viņi pēc būtības izpildi izņemot attiecībā uz Korejas pusi, Koreju, jā. Kur viņi tieši norāda, ka tur šī dziļuma nav? Tieši tādēļ, nē, tieši ar to mīnu lauku viņi arī izveido to dziļumu, jo Dienvidkorejas galvas pilsētā atrodas ļoti tuvu 38. Paralēlei. Tāpēc tas risinājums, un atcerēsimies, tas aizsardzības risinājums tika izveidots nu, jau pietiekuši sen. Viņš toreiz tika izveidots tāds, kāds notika. Tās mīnas tur bija ieliktas, jo mīnu lauks tanī brīdī bija ļoti efektīvs risinājums. Un tad viņš tur arī paliek. Protams, ka tagad ir arī citi risinājumi, kādā veidā to lietu varētu Nu, savādāk izdarīt, bet nu, kāpēc mainīt to, kas strādā tajā vietā, kur tas strādā? Jūs minējāt vadāmās, attālināt vadāmās mīnus, un es domāju, ka tas arī ir vissvarīgākais, ko saprast sabiedrībai, vai mēs šobrīd varam tikpat efektīvi, kā ar šīm parastajām mīnām Ukrainā, nocietināt savu robežu ar šīm attālināt vadāmajām, un tur ir jautājums Munies kundze, vai mums tādas vispār ir? Es droši vien, ka nedrīkstu par to daudz runāt, ir... Jautājumi, kam ir, nu, kas ir dienas vajadzībām, kas ir ierobežotas pieejamības. Bet tas, ko var pateikt, ka tomēr cenas ir atšķirīgas. Un arī efektivitāte ir atšķirīga. Bet es teikšu tā, šos jautājumus mēs analizējām slēgtajā komisijas sēdes daļā. Un droši vien, ka par triem mēs daudz nerunāsim, bet ļoti labprāt gaidīšu, Mūsu militāro ekspertu precīzākus, nu, jau tālāk izvērtējums, jo mēs komisijas sēdē neseņēmām nevienu rakstveida izvērtējumu un arī uz mūsu jautājumiem atbildes līdz galam tomēr neseņēmām. Nu, jūsu partijas biedrs Rihards Kols šodien intervijā dienai pauda, ka, lai pilnībā nocietinātu Latvijas robežu šādām mīnām vajadzētu 600 miljonus eiro. Nu, es gribētu šobrīd, teikt, nu, grūti runāt par to, kāds ir tas finansiālais aprēķins un no kurienes šis konkrētais aprēķins ir paņemts. Un tad es gribētu pateikt, jūs pateicat, vai jums ir vadāmās vīnas. Jā, bet nu, tas daudzums ir cits. Es varu pateikt, kas mums nav. Mums nav vienkāršās preskainieku mīnas. Es vēl vairāk varu pateikt, viņa šo mīnu nav nevienai NATO valstī, izņemot ASV, un tās visas mīnas, ko ASV izmanto, atrodas Korejā. Tāpēc, lai dabūtu šīs mīnas, mēs no viena mūsu sabiedrotā, viņš nevar mums palīdzēt. Mums tās mīnas vajadzēs meklēt tajās valstīs, kuras nav parakstījušies šo līgu. Jā, un tādas valstis ir Krievija, Ziemeļkoreja un Ķīna. Nu, neviens no šīm, teiksim tā, sadarbības partneriem neievieš uzticību, un diez vai mums vajadzētu sadarboties ar viņiem un iepirkt bruņojumus no šīm valstīm. Nu, tas mēs arī... nenosaucām Amerikas Savienotās valstis, piemēram. Nu, piemēram. Bet viņi taču neražo viņiem, nu, jo bet tās, viņiem, kas viņiem ir Koreja. Krājumā ir pietiekami daudz, to mēs arī labi, tīri labi zinām. Un es gribu teikt tā, mēs šobrīd esam pie frontes josla. Mums ir jādara pie frontes zona, mums ir jādara viss, lai aizsargātu Latviju, lai mūsu robežu stiprinātu. Un jā, un ir jāraugās un jāizmanto visi maksimāli lētākie un efektīvākie paņēmieni. Aizsardzības ministrs runā par aizsardzības par robežu stiprināšanu un tam paredz 10 gadus. Mums nav 10 gadi. Mums nav 10 gadi. Mums viss ir jādara daudz ātrāk. ASV mīnām, nu, tas ir arī tas viens no tiem argumentiem, ko izmanto arī komandieris, sakot, ka šis nav risinājums, ka, kā citējot, viņi neviena civilizēta valstās neražo un nepārdod. Tad jūsu, tas, nu, kāds ir potenciālais risinājums? Mēs varētu vienoties ar Ameriku, ka viņi mums iedod? Es pagādām nesteigtos un pagādām mēs esam šajā nu, diskusiju sadaļā.
Un gribu teikt tā, ka nevajadzētu atmest šobrīd, kad mums karš ir tik tuvu, kad kara elpa mums ir ļoti tuvu, nevienu potenciālo risinājumu. Mums ir ļoti svarīgi izveidot robežu, kas ir spējīga aizturēt vajadzības gadījumā mūsu pretinieku, un ar maksimāli lēti un maksimāli efektīvi. Nekādi 10 gadi, kā spriedis aizsardzības ministrs Sprodukungs, mūsu rīcībā nav. Šobrīd militārie eksperti sacenšas citu un mēģina pārsolīt, vai mums ir 3, 4 vai 8 gadi. Rajokungs? Jā, tad ir ļoti daudz, diemžēl, šī ir viena no tām lietām, kur mēs runājam lozungu līmenī. Jo kainieku mīnas izglābs mūsu robežu. Nē, tas nav tas līdzeklis, kas reāli ļaus pasargāt mūsu robežu no pretinieka iebrukuma. Vēl jau vairāk ir jāsaprot, ka mīnu lauks pats pa sevi ir bezjēdzīga lieta, ja jūs nepiesacat to ar savām vienībām, kuras atrodas pozīcijas un piesac šo mīnu lauku, un nav arī artilērijas, rakišu sistēmas un izlūku sistēmas, kuras uz visu to skatās. To visu ir jāskatās kompleksā. Tikai tad šī aizsardzības sistēma darbosies. Bet Mūrnieks kundze jau nepiedāvā droši vien skatīties atsevišķi, droši vien piedāvā skatīties visu kompleksu. Bet ir jāsaprot, kādas lietas jūs varat darīt miera laikā un kādas lietas jūs varat darīt kara laikā. Kā es jau sākumā teicu, tas nav tā, ka mēs tagad saliksim pa vienai mīnai gar visu robežu. Tāds mīnu lauks ir absolūti bezjēdzīgs. Viņam ir jābūt pietiekoši lielam dziļumam mūsu teritorijā. Mēs nevaram izvietot mīnas Krievijas teritorijā. Ja, tieši... Lai tam mīnu laukam būtu kaut kāds efekts un pretiniekam būtu grūti viņu pārvarēt. Ja mēs to lietu nevaram izdarīt, un jāsaprot, ka mīnu laukus nevar uzstādīt šitā te vienā dienā. Tam ir vajadzīgs nepieciešams laiks. Un ja, nu, starp citu, jā, te, kur es piekritīšu Mūrnieces kundzei, ka mums jāturpina diskusiju par šo jautājumu, jo arī tajā slēgtajā sēdē bija daudz dažādu jautājumu, un mēs visas atbildes, protams, ka nesaņēmām. Bet ir jāsaprot, kādi risinājumi ir pieņemami, it īpaši miera laikā, un kādi var tik izmantoti kara laikā. Atbildot uz šo argumentu. Es negribētu šo diskusiju nivelēt līdz tam, ka mēs miera laikā izvietojam ļoti plašas mīnu laukus, un tad tur skrien dzīvnieki pāri vai nedod Dievs, ja kāds iemaldās. Nē, protams, bet lai kritiskā brīdī šīs mīnas varētu izmantot, tad tām ir jābūt mūsu rīcībā. Un, protams, robeža, tas nenozīmē plaši mīnu lauki, nē, tas ir kompleks, tas ir pasākumu kompleks, kur ir ļoti dažādi pret mobilitātes elementi. Igaunija runā, piemēram, par 600 bunkuru izveidošanu. Vai tas ir mūsu ceļš? Es nezinu. Es pagaidām šo mūsu robežas aizsardzības plānu vēl neesmu redzējusi. Bet nu katrā ziņā es gribu teikt, diskusija ir tikai sākta, un es negribētu šobrīd izslēgt nevienu elementu no mūsu robežas nostiprināšanas pasākumiem. Katrā ziņā šī diskusija ir bezjēdzīga, ja mēs neatrodam to avotu, kur šīs mīnas gal galā iegūt. Un tas, ko Delfos paudi Jānis Sārts, ka Latvija varētu sākt ražot tās atļautās mīnas, un tad, ja gadījumā laika gaitā attiecībā uz konvenciju kaut kas mainās, varētu ātri pārslēgties arī uz šīm, vai tas ir variants, un vai, nu, cik gatava vispār ir šobrīd mūsu militārā ražošana? Jā, pasvītrošu to, ko pateica Sārta kungs, atļautās mīnas. Jā. Kāpēc mums vajadzētu pārslēgties uz kaut ko citu, ja mums ir tāda mīna, kuras efekts ir tāds, kāds mums ir nepieciešams? Kāpēc mums ir jāpāriet uz kaut kādu citu risinājumu, ja mums tas risinājums ir? Un ir jāsaprot, vēlreiz atgriezīšos atpakaļ, ka tas tā visa ir kompleksā, tādu aizsardzības līniju būvēšana ir ļoti kompleks uzdevums, jautājums, un mums ir jāskatās, piemērs Ukraina, tagad karš notiek Ukrainā, mēs redzam, cik liels dziļums ir Krievijas aizsardzības līnijām un kādas grūtības ir pārvarēt šīs līnijas Ukrainas armijai. Nu, aptuveni tādā pašā veidā arī mums ir jāskatās uz šo aizsardzību, lai tā aizsardzības līnija būtu efektīva. Mēs nevaram viņu izvietot vienā šaurā josliņā gar visu robežu.